What's up? Laipni aicināts atkal A-Player Mentality YouTube kanālā, un šodien ir viesis Edvīns, kurš mums šodien rādīs, kā iznīcināt plecus un rokas. Mēs malcīs. Malcīs, tieši tā. Ar vienu roku daudz labāk. Nezinu, bet tur nekā īsti nav. Tad ar esne gaļa. Būs daudz piegājienu uzreiz saka, sorry, es daudz Malcam. Bijis pat arī video, kur bija Colum Van Moger, ja tu zini tādu. Zinu, viņš norāva sev bici. Jā, atceros. Attaisno stieni. Kāds paņem monkey gripā, piež vai kaut ko vēl. Centrāla nervu sistēma nepieslēdz to visus muskuļus. 164 biceps curl uzsit pulsu. Not bad. Tev kā nekā spēku dod sirds. Cik viņa ātri pulsē. Mēs pieņemsim pēc tā skatos, nevis pēc minūtēm, 1 vai 2 minūtes. Bet pulsa reāli. Bet pulsa, jā. Es to točnu varētu improvot savās treniņos. Tu gribi teikt, vēl neesi tā kā savā sezonas formā? Zini kā, gadiem trenējies, tu paliec psiholoģiski slims. Nevis anoreksija, bet otrā tā lieta. Un tas ir baigais šeit. Es principā 3300, 3500 katru dienu. Ok, ļoti labi. Man nav tik daudz, es reāli brīnos. Es arī nesaprotu. Man ir vienkārši tā bijis no agras bērnības. Nedaudz ātrāk viņš pārstrādā. Un vēl ir kāds viens prikols, tu esi vegetarian, vai ne? Es un palielam, jā. 105 kg šovis, vienkārši triceps extensions ar savu ķermeņa svaru. Let's go! Kā sāp. Pirmie ir ļoti viegli. Pēc tam aiziet tā. Tas beigās tas bija ļoti labs. Kurš mums šodien rādīs, kā iznīcināt plecus un rokas un padalīsies ar saviem noslēpumiem, kā sasniegt tādu ķermeni. Un vēl kas, varbūt Vedīna var dažos vārdos pastāstīt, ar ko tu ikdienā nodarbojies, lai tā kā var iepazīstināt cilvēks ar sevi. Jā, esmu Edvīns Bušs, esmu fitnesa treneris, jau kāds 10 gadus gandrīz esmu fitnesa treneris. 15 gadus nodarbojos ar sportu, biju bodybuildingā sacentos, powerliftingā arī sacentos. Tagad esmu šeit. Būvēt cilvēkus palīdz sasniegt viņu labāko versiju fiziski, vai ne? Jā. Super. Un mainīt arī viņu domāšanu par sporta zāli, ka nevis tu nāc šeit kačāt savu muskuli un dabūt sev, nezinu, ķermenī tur bodybuildingam, bet tu nāc šeit uzlabot savu veselību un mainīt savu dzīvesveidu uz labāko. Un arī ēšanu tu maini. Super! Nu, reāli es saku, ka viss sākās ar ķermeni. Ja tev ir veselīgs ķermenis, būs veselīgs prāts, un tad arī no turienes tu vari celt ārā to patiku, to pārliecību un to jaudu un deksmu, lai dzītos tālāk pēc lielākiem mērķiem, vai ne? Jā. Un, Edvīna, tad tu man šodien rādīs, kā trenēt plecus un rokas, ne? Jā, tieši tā. Super. Es tevi iznīcināšu. Sarunāts, vecīt. Un pats galvenais apsoli neturēt noslēpumu sevī, dalies ar visu, jā? Jā, protams. Ok, super. Nu, skatāmies tālāk. Labi. Skaties, paņem krusteniski, apgulies un sānis ceļam. Nice. Skatos, tu arī iesāc vienmēr tā kā ar aizmuguru un plecam, lai iesildītos, vai ne? Es vienkārši vairāk ceļu uz sāniem. Tos vingrinājumus, jā, ķipa bez maz vai, kad priekš arī atsevišķi taisu, bet, kad ir plecu dienas, tad es mēģinu visu laiku tikai uz sāniem. Okay. Jo, kad man ir krūšu diena, tad es plecu paņemu, un kad ir muguru, tad es izteikti tieši aizmugurīt ņemu. Okay. Pieliek jo tas tev pieslēdzās, tagad tu taisi reāli grūdāku. Jā. Kāds tad tev ir tas splits? Tu taisi push-pull legs vai tu taisi? Nē, otrdien man ir hamstringi, sēži un ikri. Tad man ir šodien ceturtdien pleci, bicis, tricis. Piektdien man ir kvadriceps, abduktori un ikri. Un sestdien man ir krūtis, plec, tricis. Un svētdien man ir mugura, plec, bicis. Okay. Jo plec visu laiku tev slēdz klāt. Un es mēģinu pa lielam pušot rokas vairāk. Un tāpēc, kad es sadalīju, fantastiski, tu vari stundu atveltīt, pusotru stundu. Tu izbaudi trendiņu, tu riktīgi nokauj sevi. Viss. Te ir reāli padoms youngsteriem, tiešām, kamēr esam jauni, trenējamies tā, it kā nebūtu rītdien, jo tu atjaunojies. Tu esi tā kā Wolverīns, bet tad, kad tu paliec vecāks, redzi, tev ir grūtāk to muskuļmasu uzaudzēt, jo tu grūtāk un lēnāk atjaunojies. Tas sākās pēc 25, tu vēl vari visu, tu vēl maus, tu vēl riktīgi taisi to visu trenējies, bet tuvāk 30, man 31 ir, tuvāk 30, tu tā, tu reāli drusku nesaproti to, bet tu piedomā vienkārši, kā tev viņu izplānot pareizāk tā, lai tu varētu
normāli progresēt, lai tu varētu dabūt to, nezinu, intensitāti, to, nezinu, treniņu apjomu vai muskuļu, nezinu, apjomu. Un būt gandrīz par to. Šis baigi labs. Man baigi patīk. Es jau jūtu pampiņu. Super. Būs daudz piegājienu uzreiz, saka, sorry, es daudz Maucam. Kad tu turi taisni, tev fiziski vienkārši fizioloģiski nav vērta pēc biomehānikas kustības. Tāpēc nepavēl tev tā kustība nedaudz iegriezta. Tev ir vieglāk un ērtāk to kustību izpildīt. Un daudz īstenībā, starp citu, sūdzās pēc taisnajiem stieņiem sāpjot locītavus un tā tālāk. Jā, tāpēc, tieši tā. Easy bars ir vislabākais priekš tā. Tieši tā. Ir bijis pat arī video, kur bija baigi sens, kur bija kolums ar sībamu kopā. Viņi taisīja, laikam, cēla lielu svaru, laikam 180 kg. Un kolum Van Moger, ja tu zini tādu. Zinu, viņš norāva sev bici. Jā, atceros. Ar taisno stieni. Jā, tāpēc taisno stieni, jā. Viens no iemesliem, ka taisno stieni. Jā. Tāpēc tur, iesaku labāk ar Z-stienīti. Davai tagad ar pauzīti augšā. Davai. Pauzīti, fiksācija. Beigās, kad tu cel augšā, mēģini šādi pacelt. Jā, cel un šādi. Tu vari minimāli iegriezt. Ja tu baigi iegriezt, tu atbrīvos šeit. Jā. Ne jau pavelti, ja tu sasprindzini sev dūri un izmanto visus 5 pirkstus, centrāla nervu sistēma pieslēdz visus muskuļus. Kāds paņem monkey gripā, tad spiež vai kaut ko vēl. Centrāla nervu sistēma nepieslēdz to visus muskuļus, kad tu pieslēdz sev īkšķi kā nekā, tev taču nepavelti ir 5 pirksti. Mums jau būtu 4 pirksti domāti. Jā. Un attiecīgi arī šeit mēģini nelaust viņu. Tu vari nedaudz nolaist, bet baigi nelauz. Jā. Baigi jutīs Man jau pēc bija tam. pa smagi vienkārši Jā. tāpēc. Tu viņu turi vai nu taisni, stingri. Vai arī otrajā variantā, ceļot augšā, tu nedaudz viņu ielauz, lai tu varētu vairāk ar elkoni izcelt. Ar elkoni. Pleca muskulis ir piestiprināts pie augšdelma šeit. Un ne jau to ar dūri un ar plaukstu viņu cilā un trenē, bet to ar elkoni sev cilā. Ja tu elkoni pacel augstāk, tev sasprings plec. Tu vari līdz šeit arī pacelt. Jā, okay. Vari sāniņus dadzīt. Tu jutīsi šā vai tā to plecu. Jā, kabels kā nekā. Jep. Okay. Let's go. Ok, skaidrs. Paliek vieglāk. Aiziet. Kā muskulīši spēlējas. Turi plaukstiņu. Nice. Cīnies. Asariņi jau sit ārā. Jā. Dai. Vēl vienu. Šī blāps. Šis te riktīgi. Es te kaut kādā man pateicu, pajautāju par tādu jautājumu par overtraining. Nē, tu nevari nemazam izpušot sev, vai ne? Tieši tā, tāda nav. Tu vari pašā sākumā, bet kad viņš atnāk līdz kaut kādam līmenim, nav. Ir pētījumi veikti, kad overtraining tāda nav. Vienkārši prāts ir par vāju, reāli viņš apstājās. Un tu arī pats nogurst no sava treniņa, no saviem svariem nogursti. Ja jūs tur skatāties YouTube šito te, jā, Science-Based Listers, un viņš ļoti patika, viņš veselu gadu sevi un brāli trenēja, pielāgoja, sakot, savu treniņu, savam treniņu stilam, un viņš arī pateica, ka nav overtraininga tāda, un nav cilvēkam limita. Jā. Vienīgais ir naturālais limits, kurš, kad tu sasniedz viņu, un tev ļoti lēns ir progress, bet vienalga tas ir progress. Tu vienalga paliec spēcīgāks, vai tu paliec šeit spēcīgāks, vai tu paliec te spēcīgāks, vai tu paliec te spēcīgāks. Mēs gribam redzēt tos lielus ciparus, bet kad mēs saprotam, ka arī pat tie 0,1 ir tas jau progress. Mums ir jāizbauda tas, vai arī pievilkšanā tu izpildīji 10 reizes, un tad tev aizgāja, pusīte, nākamreiz tev līdz galam aizgāja. Tas ir tas progress. Tas ir tas progress, jo, diemžēl, tagad tu jau gadus iekšā nebūs tā, ka tev nāks redzams rezultāts, vai tur cipari augs. Es piekrītu, jā. Slavs. Atceramies to, ko iemācījāmies. Ar elkoni, jā, mēģināt šo daļu celt. Nē, tev ļoti labi viss strādā. Jau pilots satrunājis sevis. Nē, lauz. Tā viss. Atpūties.
Čuķuķi, atpūties. Sāc. Pašam kaut kā prātā liekas, ka nemaz neliecās tik ļoti, bet noteikti tās rokas aiziet šitā. Labs vingrinājums. Karoči, tad, kad tev kāds nāk prasa, cik tev seti palikuši, tu nesaki, cik seti, bet saki, vēl 20 minūtes. Nu, kaut ir tā, vēl jā. Labs. Zini, kā es kvadrus trenēju? 40 minūtes, man tikai šitas tevi. Bet jā, īstenībā tas bija tas, ko mēs arī runājām par, piemēram, tiem ikriem, vai ne? Es tev prasīju, cik tu seti, viņš tāds, es nezinu, kādu pusstundu, 40 minūtes tu būši. Nav jau vienalga, kā tu to kādas vingrinājumus tu dari, bet ja tu izdari to vienu vingrinājumu vairākas setus, vai ne? Roberts. Viņš visu laiku valkās. Jā. Viena kustība viņam ir. Un kādu muguru, vai ne, Džekam? Nu jā, tieši tā. Es atvainojos, brāļiens, nu visu cieņu. Tāpēc neredzu baigo vajadzību tur 300 dažādos veidos celt to vingrinājumu, to pilīt vingrinājumu. Jā. Nu, Robīti, ko tu te? Es te setu taisīju. Es sakačājies, jā. Tāpēc man kreisais plecs ir sačkarēts, kad es spiedu, ne jau šādu spiedu, bet kad es muguru, tad es rāvu ārā. Jā. Rotatori, paldies, jā. Nebija tik spēcīgi, un tagad es sāku viņas trenēt. Es varēju sākumā plecu aizot līdz šejienei, tagad man kaut līdz šejienei viņa aiziet. Jā, tā pirms tam nebija vienkārši tā daļa. Jā, reāli spiešanas vingrinājumos plecos baigi svarīgi ir tie rotatori. Jā, tieši tā. Nu, attiecīgi, tu pareizi vari spiest ar plecu. Tā, viss ir kā aizņemts. Nu, ja kas aizņem smitiņu? Smitiņš ir ļoti populārs. Ja pieņemsim, tev kaut kādas traumas ir, tu vari nepieslēgt to stabilizātors, bet iesācējiem es viennozīmīgi ieteiktu labāk ar hantelēm strādāt. Jo tev šitās te kustības, tev jābūt fiksētai kustībai, ka tu kā robots mauc. Tur tā lieta, tas stabilizācijas muskulis, viņš arī izceļ īstenībā tos apakšējos muskuļus, un te viņš uztais daudz tā kā izskatīgāku, tā kā estētiskāku. Let's go. Jā, šis labs. Ejam ar bicīti. Davai, malcam bicīti. Ok. Ar vienu roku. Un šādi tu kaut cik vari izolēt, un tad tā vājā puse, un tu sapratīsi, kur tev ir tā vājā puse. Un viņi arī paspēs paaugties, izlīdzināties. 13 reizes nāc. Ok. Jā, man arī viņš patīk ar vienu roku daudz labāk. Ir, tu vari izjust vairāk. Kad šeit spiež plecus, turam tos elkonīšus priekšā. Neturam šādi. Tu ar pleciem tas spied. Ja šeit, tad tu nezini, ar ko spied. Nu, vairāk ar tricīti vienkārši reāli, jā. Tāds maziņš padoms. Aiziet. Labi. Simts 64 biceps curl uzsit pulsu. Not bad. Piegājienu, kad viņš tev nokritās līdz cik, un tu tilto piegājienu. 54, ka man ir teikt. Jā, bet kad viņš nokritās. Es tā neesmu pamanījis. Tu baigi nesties tā. Tev kā nekā spēku dod sirds, cik viņa ātri pulsē un cik tu arī vari izpildīt tos piegājienus. Kad viņš nokritās 120, tas tās optimālākais, ka tu jau vari toči pildīt to vingrinājumu. Ne jau pēc minūtēm, 1 vai 2 minūtes. Bet pulsa reāli. Bet pulsa, jā. Es to točnu varētu improvot savās treniņos. Protams, kad tu trenējies ar lieliem svariem, pieņemsim, nezinu, tur pildi bāzes vingrinājums, pietupiens, vilkmi vai spiešanu guļus vai, nu, nezinu, kaut kādu vēl citus, bet lielu svaru. Nu, tev vajag kāds 3-4 minūtes atpūsties, tur toču vajag. Jā. Bet, kad trenējies priekš hipertrofijas, pofik, 120 nokritās, visu tu jau pildi to vingrinājumu. Nu, pa lielam. Tāpēc es pārsvarā, kad es austiņās trenējos, es mēģinu visu laiku, nu, meditēt, vienkārši ar elpošanu. Nomierināt savu sirdi, sagatavot, ir gatavs mauc. Un šādi. Strādājam. Ļoti labi. Jep. Ļoti labi. Nezinu, bet tur nekā īsti nav. Tāda resna gaļa. Es neesmu tik savs. Nu, vēnis visās malās. Tu gribi teikt, vēl neesi tā kā savā sezonas formā? Nu, jā. Zini kā, tu gadiem trenējies, tu paliec tas drusku slims, psiholoģiski slims, un tev tas ir nevis anoreksija, bet otrā tā lieta. Tu jau tā labi izskaties, pieņemsim, kad man tur nobildē no sāna vai nobildē, kad es citiem cilvēkiem, es tur, wow, ok. Bet tu priekš sevis, nu, nē. Tu nejūties, jā, nē. Es esmu labākā formā bijis. Jā.
Un tas ir baigais šeit. Bet es esmu samierinājies. Man patīk tas svars, jo es jūtos komfortabli, es nejūtos baigi smagi, es varu pielieties, varu aizšņurēt, varu paskriet un visu var izdarīt. Vienīgais varbūt neesmu baigi tur stiegrains. Es neeju baigā bulkingā, neesmu baigā deficītā, esmu pavisam maintenance. Varbūt čučus dažreiz tur nedaudz panašķojos, vairāk varbūt bija mazāk, un tad visu laiku es turtu, nezinu, no 103 līdz 105 kg. Un reāli diezgan viegli tev ir tādu to formu arī noturēt. Jā. Un 4500 man kalorijas iet katru dienu. No jā. Es ēdu. No jā. Un lai es dabūtu plusā, vajag piecīt visu laiku. Es principā 3300, 3500 katru dienu. Ok, ļoti labi. Man nav tik daudz, es reāli brīnos, ja man būtu jāiet 4 štukas. Es arī nesaprotu, bet man ir vienkārši tā bijis no agras bērnības. Laikam, ka man vienkārši ķermenis nedaudz ātrāk viņš pārstrādā. Un vēl arī redz, tu arī konstanti ikdienā esi aktīvs, tu noteikti kaut 20 000 soļus nostaigā, ne? 10-15 stabili. Okay. Nav tā, ka es speciāli to eju, vienkārši mans darbs ir tāds, ka es laiku staigāju ar cilvēkiem un tur trenēju. Nav tā, es pat mēģinu mazāk staigāt, lai es vairāk varētu sev lieko atstāt. Jā. Un tad cik ēdienu reizes dienā? Tās ir 5? 4. Katra ēdienu reize ir štuka kalorijas. Un vēl ir kāds viens prikols, tu esi vegetarian, vai ne? Esmu palielam, jā. Kaut kad man bija 25 gadi, es sāku domāt par vēderu, jo par kuņģi, ja man tur gremošana drusku tāda, sodīgi gāja. Un es aizdomājos. Un tad es atslēdzu dažus produktus, piena produktus atslēdzu, es pārgāju uz bezlaktozes. Tad es kādu džeku pamanīju. Viņš stāstīja par gaļu, un viņš stāstīja, ka viņš viņu nelieto, viņš pārgāja uz sieriem, visu laiku ēda sierus. Tas izmēģināja. Mums baigi iepatikās. Jo tāds viens klucis, 200 grami ir un 70 gramu olbaltumvielas. Es redzēju, tas 10% sieras, vai ne? Jā. Vienkārši viņa ēda un viss. Tev neko nevajag darīt. Un sieras tev dod laimes hormonu. Serotonīnu, tas ir uz augšu. Es arī pats īstenībā pusotru gadu biju vegetarian. Viegli, šeit ir viegli sajūta. Rītīgi viegli. Domāju par sevi, ja es esmu 4000 kalorijas, teiksim, ar gaļu un piena produktiem, es būtu smags. Man nāktu miegs, man 2 nepiņi pa dienu būtu jāuztais. Bet rekur ir, tu ēd tādu vieglu paiku, tev kuņas pārstrādā ātrāk. Tieši tā. Jo pieņemsim, es arī vienā mirklī baigi uzsēdos uz maizes. Visu laiku maize ēdu. Arī nekas jau tur nav. Esmu dzirdējis, ka dažiem cilvēkiem spēdu maizi un man celulīts uzreiz parādās. Nu īsti nav no maizes tev celulīts, tev no tā apjoma. Mums nepietiek ar vienu gabaliņu. Mēs gribam vēl vienu gabaliņu. Viņš ir garšīgs, viņš ir ļoti garšīgs, mīgs, foršs. Attiecīgi mēs gribam vēl. Vai kaut ko pielikt vēl klāt. Un tās kalorijas sāk augt. Nav jau tā, ka tu tur tukšu gaisu ēd. Un viņš sakrājās un tev paliek pār tās kalorijas. Tieši tā. Attiecīgi, ja tu zini to mēru, tad tu vari mierīgi dzīvot. Es arī pašā sākumā iemācīju savu sieviņu ēst maizi. Tad mēs lēnām ap 2 pārgājām uz maizēm, un tad mēs ēdām visu laiku maizes, tad kartupeļus visu laiku ēdām. Tad arī kartupeļi, ja tu cepiņus ar eļļu, protams, ka tur būs anomāli daudz kalorijas. Tu viņu cepušāsnī vai vāri vai tajā airfryerī gatavot, tur kalorijas necik nav, jo tu neko nepielies, nekāds eļļas. Viss ir labs tikai ar savu mēru. Ar savu mēru, tieši tā, un ir jāsaprot, ko tu dari. Iespējas, pieņemsim, vai tu paņem dzintariņu sieru, parasto, kur ir, nezinu, tur 300 vai 400 kalorijas, vai nu paņem tu dzintariņu kaut kādu baltais, laikam bija, tur bija 200 kalorijas. Tu sev palīdzi, tu dabūni arī našķīti tajā pašā laikā, bet tu palīdzi to, ka kalorijas ir mazāk. Izvēlēs labāko produktu. Jā. Labs. Vēl vien. Nice. Bicīt pēdējo. Un tad mēs jau novāksim. Labs. Tas ir baigi vāri. 7, jā? Jā. Jau krampi. Davai ar labo. Labo, jā. Pa vienu vairāk, jā? Mums viss, ne? Not bad, 13 bija. Malc. Stūbs liekas tāds nelokās vairs baigi. Es vienkārši es kaut kā baigi kādu laiku atpakaļ sāku tikai pievilkties un dipus pildīt. Man ļoti iepatikās. Es tev turpinu visu laiku augt.
Un sāk ar visu saviem svariem, ar savu, kalistētiku šeit. Reāli forši tas multifunkcionālais, ka tu vari vienkārši paņemt ar savu ķermeni, iznīcināt arī to. Jā. Tagad tu sāki aizbrauc bļāviens uz atvaļinājumu un tev nav excuses. Tu vari uztaisīt tupienas ar, maisiem uz muguru vai vienkārši, aiziet atrod dips un uztaisīt. Tieši tā, un tev nevajag tieši sporta zāli, lai tu sevi, tur noslogotu. Kur tev ir ārā tas pievilkšanās stienes, dipi un viss, un tev viss ir. Bet agrāk arī pietupienu bija taisījis. Man agrāk tur aizgāja pietupiens pāri 200 gāja. Es tagad šaubos, ka es varu 200 pietupties. Tu skaties, kurš ir lielākais, kurš ir spēcīgākais, tu ar viņu dzenies, tu mēģini pats nodzīt, tur noķert viņu. Nē, agrāk man ritīgi patika, es atceros savu pirmo 180 kg, cik es biju priecīgs. Tad varēja 180 uz reizēm, tad 200 varēja, tad 220, tad 240, 240 maksimums bija. Un arī tas pat tie paši cipari. Var ierakstīt YouTube Mārtiņš Barnovskis 6 squat, un 16 gados man bija 205 kg ļoti labi. Uz pleciem. Man arī bija tas, ka man ritīgi aizrāva visi tie smagie vingrinājumi, tur bench, deadlift, squats. Tāpēc, ka redz, tev ir katru reizi, kā tu stājies iekšā tajā vingrinājumā, tev ir tas stress, jo zini, tu ej iekšā apakšā, tev tie 180 uz muguru, tev ir tā sajūta, bļāns, man nenospiedīs šodien. Un tu uztaisi to skvatu un tu iznāc ārā, izdzīvoji. Zini, tāda ritīgi laba sajūta. Nē, ļoti, jo tas stress ir baigais un CNS tev, un tā sajūta, ka tu cīnies ar gravitāciju. Tur ir lielīties, ka tu milzīgi kāja ir, tur ar citiem tur nav viņas tik liels. Tas man ritīgi patika. 105 kg šūvis, vienkārši triceps extensions ar savu ķermeņa svaru. Let's go! Boom! Liksim zemāk. Kā sāp. Liksim zemāk. Let's go! Baigi labi. Pirmie ir ļoti viegli. Pēc tam aiziet tā, labāk. Tagad bija labs. Tas bija labi. Tas bija ļoti labi. Tas beigās tas bija ļoti labs. 15, labi, dzirdēju skaitli. Dai. Viss. 19 vai 20? 21, ok. Vajadzēja būt. Reāli labs plāns. 9. Boom! 10. 1. Come on! 2. 3. Tas neļaus man pārspēt. 4. Man 24. 24? Jā. Tas vai bala. 5. Atkal tu vari tā savu 1, 2, 3, 4. Es neskaitu 11, 20. Sorry. Kā man tagad jāpārspēj viņš? Bet riktīgi labi, bļovi. Nereāli dzējās, tā ka riktīgi. Mēs varam vienu vēl zemāk nolaist. Katru reizi zemāk, tā tev to grūtāk ir. Okay. Es tāpēc lieku. Edvīna, ko tu teiktu, ar ko tu atšķiries ar savā filozofijā tā kā saistībā ar fitnesu? Par to, ka es pieņemu daudzas lietas. Es neesmu tāds, ka eju tikai vienveidīgi, bet eju daudzveidīgi. Aha. Nu jā, tu tā kā eji pavisam pa citu ceļu, vegetarian, citādāk treniņu tipi, vispār mazāk vingrinājumi, vairāk seti, viss kaut kādas tādas lietas. Ne? Varbūt, jā, bet tu palielam tur ir galvenais, kas man dikti patīk, no kā es dabūnu kaifu, ka es nokauju sevi. Jā. Nokauju sevi, viss darbiņš ir padarīts, viss. Es varu mierīgi tālāk strādāt, varu mierīgi atpūsties, varu ēst, varu ko gribu darīt. Nu, es ar ļoti līdzīgu filozofiju savā treniņā iekšā. Es negribu iet ārā no savu treniņa, es neesmu uztaisījis tā kā vienu pieru. Tas ir vienalga vai vairāk reizes kaut kur, vai vairāk svars kaut kur, vai točs un lielais rekords. Es galvenais gribu tā kā parādīt, ka esmu tā kā ienācis iekšā, uzvarējis un es eju ārā. Nu, tu cīnies pats ar sevi. Tik grūti, ka tu esi sasniedz un pieņemsim tādu ķermeni kā tu un tādu līmeni. Tālāk ir ļoti grūti trenēties ir tālu.
tu vari to visu noturēt. Tas ir ļoti viegli, tas ir brāmiens, tur, nezinu, 3 reizes, 2 reizes nāc nedēļā pacelā visu tu noturi sevi. Bet, lai progresētu, bet, lai dabūtu to gandarījumu, nu, tas ir tāds diezgan grūts ceļš, un tev visu laiku jācīnās pašam ar sevi. Jā. Tur mēģini, tā kā tu saki, vai nu vairākas reizes, vai nu lielāku svaru, vai nu nedaudz samaini to leņķi, vai kā. Bet tu progresē tīri priekš sevis. Un man arī patīk tas, ko Roberts tieši šodien viņš bija līdz storijā, kad bieži vien cilvēki jauc, viņš saka, nu jā, pasties, tu ej uz džimu un tev jau paliek vieglāk. Nē. Mēs ejam uz džimu un mums paliek grūtāk. Tā kā, ja tev ir tā kā labāki rezultāti, lai tu dabūtu vēl labāks, tev ir jāliek dubults eforts iekšā, tev ir smagāk jātrenējas, vairāk jātrenējas, gudrāk jātrenējas. Jā, protams, tu esi etalons ļoti daudziem cilvēkiem, 95% cilvēkiem. Tu esi etalons, visi gribētu būt tās kā tu, bet ko tu esi darījis, lai sasniegtu, cik tu gadus esi trenējies, ko tu esi izmēģinājis ar ēdienu, ko tu esi izmēģinājis ar treniņiem, kā tu gāji tam cauri. Un pieņemsim pa visiem saviem 15 gadiem, kad es trenējos, un bija tikai viena pauze. Ideāli. Es sev sačakarēju, savu potīti izmežģīju, man bija šāda, un es nedēļu nosēdēju mājās. Man apnika, un es ar draugu, viņš man aizveda uz sporta zāli. Ar kruķiem gāju, sēdēju taisna kāju un vēl ēt pull down. Nu, un viss, tā bija man pauze. Pārējās visas pauzes, vai nu tu saslimsti, vai tu kaut kas tur ir, bet neilgāk pa nedēļu. Viss. Arī mazāk. Visu laiku nāca, pat temperatūra 38 nāca sporta zāli. Beigās, tu sasniedz tādu ķermeni, kad viss, nezinu, vai nu brīnās, vai nu savādāk uztver vēl, bet tu pats kaifo no tā. Protams. Tu reāli kaifo. Galvenais ir kaifs, ka tu pēc sporta zāles vari daudz ko izdarīt. Tu vari snowboard, skeitot, tu vari tur veikot, tu vari, nezinu, skriet, tu vari visu. Jā, tas tev nav limitu. Es tagad esmu jau tajā posmā, kuras ar močiju pēc tā multifunkcionālā vienkārši mēģina strādāt pie pilnīgi visa. Jo kāds saka, ķermenis tagad ir sasniegts, vienkārši mēģina strādāt pie visām tām pārējām lietām. Jā. Es agrāk gribēju tur baigi bodybuildingā startēt vēl kaut kur. Es sapratu, ka tas man diezgan grūti iet, un tas tāds ļoti grūts ir process. Es sapratu, ka man ģenetika neļauj tik lielam būt vai tādu sasniegt tādu mērķi. Es sev, nezinu, dodot to prieku, sēžu uz tiem kilogramiem un spiežu sevi. Nu viss. Man daudzi jautā, cik tu vari izpildīt to vingrinājumu vai cik tu vari atpumpēties. Es nezinu. Es nekad neesmu mēģinājis, es nezinu, varam izmēģināt. Man bija tieši tas pats. Es uzkāpu pāris reizes skatu un es sapratu, man ķermenis nav astētisks, ja man novelk strīpas caur mani, viena puse ir tāda, viena tāda. Un tad es domāju, lai es censtos sasniegt labāko, vai dabūtu to pro karti, es to nevarēšu. Man tur būs jāgāž iekšā nenormāli nauda ķīmijā, un tā vēl es neiztīšos estētiski, vai ne? Nu, un arī vēl tas par to ķīmiju. Tev ir jādabūna endokrinologs normāls un labi treneris. Šeit, diemžēl, Latvijā nav, tev jāmeklē Eiropā. Arī tā ir nauda. Attiecīgi, tas viss ir ģenetiskajā potenciālā un uz tiem resursiem. Jā. Un cik tu pats esi gatavs sevi atdot. Nu ko? Presija jātrenē. Trenē tā vēdra presīte? Arī, ja? Viens no maniem favorīt. Es tikai, otrādākā gripā. Izstāst, ka tev ir savu tehniku kaut kādu. Es vienkārši iekarājos. Jā. Jo šādi tu vari daudz vairāk viņu pastiept to vēderpresi. Okay. Šo tev izvelk ārā, tu ar pleciem sevi izvelc ārā. Pie nedaudz tuvāk. Šeit tur ir kājas, šeit apaļo, izstiep sevi. Un tagad izstiep, un davai, Vēl pastiep, šeit. Vēl. Mēģini daudz vairāk iztaisnoties šeit. Jā, gudīgi varēs vairāk likt, kas var. Viņš pastieps vairāk. Lai viņš tev izvelk. Lai tu justi, ka tev šeit viņš velk uz augšu. Uz augšu. Gurnā. Jā, un davai. Jā. Davai. Super. Jā, man vēl tas niķis ir iekšā, jo es parasti viņus taisīju tādus mazos, tādus īstos pašā apakšā. Jā. Mēģini pilno, saprotams, ka tu varbūt tur pieslējies kaut ko vēl, bet tu vienkārši rokām iekarājies. Tu nevis velc, bet tu iekarājies, un tu vairāk ar presi strādā.
Au. Sāp. Fuck that shit. Bet reāli presa ir kaitinošākais muskulis. Viņi tik ļoti dedzina, ne? Jā. Bet viņi ir vajadzīgi. Vajag. Atceramies, ka vēderprese mums parādās virtuvē, bet nedrīkst izlaist vēderpreses vingrinājumus, jo mums korsete ļoti viena no svarīgākajām vietām, lai tu mūsu muguru nesāpētu un lai nebūtu lordozes un lai varētu viegli, nezinu, tur visu kustības pildīt. Jo tev stingrāka korsete, jo tu visu var viegli labi pildīt, stingri taisni. Pat arī pie datora strādājot, tev ir vajadzīgs spēcīgi korsets. Tev reāli vismaz mugurkaula veselība uzlabojās, tā kā jā. Tieši tā, tāpēc ir jātrenē. Sorry. Pēdējais piegājiens un viss. Davai. 12. Au. Lūdzu, jūs kārt. Nice. Nav un ir vienkārši. Ļoti labi. Nu ko? Ko, šo mēs pabeidzam? Tas viss. Jau. Nē, nu ko? Paldies, ka skaties YouTube video. Edvīns man iznīcināja. Reāli, pēc pirmā superseta jau pams bija tāds, kā parasti man treniņa beigās. Tā kā paldies. Man pulkstens rāda 909 kalorijas, cik tev? Man bija štuka 200. Štuka 200 kalorijas nodzinājuma treniņa laikā diezgan not bad.